Šodien ar galveno svēto misiju un procesiju, kuru vadīja pāvesta sūtnis Baltijas valstīs, Aglonā noslēdzās vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki. Šajā reizē lūkšanās liela uzmanība pievērsta mieram pasaulē, bides aizsardzībai, saticībai, izglītības iestādēs un arī darbu kolektīvos, tāpat arī citām vērtībām. Vairums uzrunāto svētku apmeklētāju uzsver, ka došanās uz Aglonu ir ikgadēja ģimenes tradīcija. Turpina Ausmas Prukte Kozuli no Latgales reģionālās televīzijas. Aglonas bazilikas sakrālajā laukumā pulcējas vairāki tūkstoši ticīgo. Vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkos notiek gan svētās mises un lūkšanas, no svētavota tiek ņemts ūdens, gan var iegūt iestiprināšanas sakramentu. Daudzi svētkus apmeklētāju katru gadu, arī Latgales iedzīvotājs Artūrs, bet viņa draudzenei Justīnei no Rīgas šī ir jauna pieredze. Es esmu pirms tam bijis šeit, apskatījis baznīcu, bet šie ir mani pirmie svētki Marijas. Es vēlējos atbraukt šeit un apstīties, cik skaisti tas viss notiek. No, es biju laikam pirmoreiz, kad man bija 6 gadi. Tas ir kā ģimenes tradīcija, kad nu, mēs atbraucām. Tāpēc mēs arī nu, no bērnības arī ar šīm nu, lūkšanām un arī dziesmām dzīvojam. Vismas reizi gadā Aglonas baziliku apmeklē arī Brigita un Pāvels no Salaspils. Šogad ar ģimeni devušies sveicinājumā kopā ar Grīvas grupu Daugavpils pusē. Savā laika, kad jaunāki bijām vēl, ja, tad tu jūti, ka ar Aglona svētkiem aizslēdzas kaut kāds dzīves posums. Ja, nu, tur vasara beidzas vēl kaut kāds. Un tev tā kā, nu, viens otrs saka, ka enerģija visam gadu. Tās debesīs, to nu, paradīze, varbūt paradīze kaut kādu daļu, ko katram Dievs atļauj caur sirdi ieraudzīt un izjust. Svētku programma šogad līdzīga citām reizēm ar veltījumu dienām slimniekiem, ģimenēm, svētām Einarda svinībām. Šogad pie mums ieradās svētceļnieku grupa no Baltkrievijas un bija speciāli divmāta svēglēznu, dažādu svēglēznu pasvētīšana. Savukārt tautas krustaceļā katrā no 14 apstāšanās stacijām uzmanība pievērsta šobrīd aktuālām problēmām sabiedrībā – karam Ukrainā, mobingam izglītības iestādēs un darba vietās, psiholoģiskajai un fiziskajai vardarbībai, noziedzībai un klimata izmaiņām. Kopumā šogad tas veltīts ģimenēm, katra paša, tautas un valsts kopējām vērtībām, kā arī aicinājumam uz priesterību. Veldzējamies pārdomās par saviem tuviniekiem, par veselību, par darbu, par to, lai būtu saticība, draudzība ģimenē un tāds miers. Mums ir tāda tradīcija braukt 14. Un tā gājiena un tā nakts, tas svinīgums, un ka mēs sagaidām tos svētku šeit uz vietas pusnaktī. Vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki Aglonā noslēdzās šodien. Pie pāvesta altāra galveno svēto misiju un eukaristisko procesiju vadīja pāvesta sūtnis Baltijas valstīs arhibīskaps Petars Antuns Raičs. Ausmas Prukte Kozule, Vitālijs Duda Renoks, Latgales reģionālā televīzija.